Tie, kas abonējuši Stopify, zina, ka interesantākais mirklis ir šis. Pašu ziedojums noticis automātiski, bet sistēma parāda, cik naudas kopā jau saziedots. Katru mēnesi ziedo arī paši straumēšanas servisa veidotāji. Protams, vakar atnāca ziņa par kārtējo maksājumu, un tas tā kā priecē. Stopify radīja trīs draugi – brāļi Mārcis un Miks Miķelsoni un Māris Upenieks. Mēs esam tā kā trīs tā kā komunikācijas speciālisti. Es, mans brālis, vairāk pārstāvam to IT daļu. Māris savukārt ir šis radošais un idejas autors. Un tas ir tas mūsu kodols, bet, protams, tā komanda ir daudz lielāka. Gada bilants ir neticama. Frontē nogādātas 10 apvidus automašīnas, 61 drons, 12 kvadracikli, bagiju un motocikli, aizvestas 59 naktsredzamības iekārtas, 3 kuteri un ātri laivas un vēl un vēl. Protams, mēs esam ļoti gandarīti par rezultātu un ka mums ir izdevies tādu summu savākt un arī katru mēnesi veikt šīs te piegādes un lielākām, mazākām lietām uz fronti. Gribam pateikt lielu paldies visiem un aicinām turpināt ziedot. Stopify abonējuši gandrīz 8000 cilvēku no 49 pasaules valstīm. Ziedojumu summu katrs var izvēlēties pēc savām iespējām. Tas ir fiksēts maksājums vai ziedojuma apmēra var izvēlēties arī pats abonents. Ir ļoti lieliska ideja un īstenojums tam, ka mēs Latvijā varam visai pasaulē piedāvāt ziedošanas rīku, kas ir ērts, kas neaizņem laika. Un īpaši tagad, kad sabiedrība saka, mēs esam noguruši no kara, mums ir grūti palīdzēt, bet ja mēs uzliekam regulāru ziedojumu katru mēnesi, mums par to nav jādomā, mēs varam būt noguruši, bet mēs zinām, ka cilvēki, kas palīdz Ukrainai, šo naudu pārvērtīs reālā palīdzībā. Aplikācija darbosies līdz kara beigām vai uz Ukrainas noteikumiem izsludinātam pamieram, un jā, tāds ir tas mūsu apsolījums. Stopify pārsvarā gan abonē latvieši, ļoti plaši pārstāvēt arī diaspora, piemēram, Lielbritānijā. Pārsteigums bija zviedru aktivitāte, tāpēc pat labam Stopify jau var lasīt 12 valodās, arī zviedru. Aikins, Dzintars Spriņķis, Latvijas televīzija.